Man sauc Alisa. Alisa Josta. Es esmu meitene, kurai patīk spēlēt ģitāru. Un netīšām ir tā sanācis, ka man arī rakstās dziesmas. Was it me that made you believe that we would go so much further than we could? Tā ideja par to, ka tu kaut ko nevar īstenībā nākt no ārpuses. Un man liekas, ka svarīgi ir vienkārši pašam priekš sevi aptvert, ka vienīgā persona, kas vispār var pateikt jā vai nē, es tu pats. Un ja tas ir tas, ko gribās darīt, ja tas ir tas, ko patīk darīt un kas sagādā gandarījumu, tad tas vienkārši ir jādara. Nav pat variantu.